Re, viss ēters ir te! Jau 19 gadus uz Latviju tiek atvesta miera gaisma no Betlēmes, un līdz pat zvaigznes dienai ļaudis rūpējas, lai liesma neizdeg. Kārlis Skalba jau arī teica savās kaķīšu dzirnuviņās, kāpēc vairot sāpes, lai labāk vairojās prieks. Jānis Iklaus ir Ogrezgala skautu un gaidu vienības priekšnieks, un jau 10 gadus pirms Ziemassvētkiem viņš dodas saņemt miera gaismu, kas atceļojas no Betlēmes. Šī uguntiņa tiek iedegta Jeruzalemē. Un dažādu pasaules valstu skautu un gaidas šo liesmiņu nodod uz valstu robežām. Un tādā veidā šī miera gaisma apceļo visu pasauli. Un pie mums Latvijā viņa jau ir 19. Gadu. Un šeit Ogrezgalā, ja man negribas kļūdīties, bet 7-8 gadus noteikti. Šogadu laikā ir izstrādāta sava tehnika, kā sveces liesmu saglabāt, lai tā nenodziest līdz pat Ziemassvētkiem. Kad es viņu pārvedu, visgrūtākais jau ir ar mašīnu. Un es izmantoju divas sveces. Ja gadījumā kaut kas notiek ar vienu, man vienmēr būs rezerve. Vakardien arī citi darba kolēģi nes uz mājām, pie mājām nodzis, un tad viņi nāca atpakaļ, slēdza vaļā durvis, un zinājām, piemēram, mēs atstājām viņu, ir trauks ar ūdeni, un visdrošākais veids arī. Daudz jau cilvēku uztraucās mājās, kā tad es par nakti viņu atstāšu, bet, protams, šeit ir jāievēro arī diezgan strikti šī ugunsdrošība, un tāpēc vienmēr es viņu glabāju par nakti traukā ar ūdeni. Šogad akcijai miera gaisma apri 35. Gads. Tā no Betlēmes ceļo uz Austriju Vīnes katedrāli un to tālāk pasaulē nodod Austrijas skauti un gaidas. Kad Austrijas skauti vēlējās caur darbiem aktualizēt šo te mūsu skautu devīzi, veidosim šo pasauli labāku. Tas ir kaut kas mazs, neaizsargāts un ārkārtīgi trausls, kuru jebkurā brīdī var iznīcināt teju jebkas, kas mums ir apkārt. Un tās rūpes, ko šajās dažās dienās cilvēki iegulda, lai šo liesmiņu pasargātu, manuprāt, tā ir arī viena no šīm dziļākajām būtībām. 23. Decembra vakarpusē, iededzot Baltijā varenāko Betlēmes zvaigznes nogrē, Jānis miera gaismu dāvā interesentiem, kuri bija ieradušies ar savu svecīti, lai gaismu nestu tālāk. Dāce Siliņa, Artis Super, RTV.